noslēgušās ir paralimpiskās spēles. Smaids ir uz sejas, kā mēs redzam. Kādas ir tavas sajūtas? Cepurnost. Abu vīru vārdā. Tas ir apbrīnojami. Pirmais zelts jau bija emocionāls. Šis ir, es teiktu, asarām acīs mēs nonācām nost, un tas bija skaisti. Protams, tas viss, tas stress, kas, kā jau ieskacēju arī treneri iepriekšējā intervijā, ka tur ir bijušas ir likstas ar to zirgu pēdējā gada laikā, un ir bijušas zināmas problēmas, tad tas moments arī man ir tāds, kad ir ārprāts, mēs esam nonākuši līdz šajienē, mums tas viss ir izdevies, mēs esam vinnējuši, un mēs esam vinnējuši arī finālu vēl vienreiz. Un tas ir neaprakstām. Man tiešām tas ir ļoti, ļoti emocionāli svarīgs moments bija. Kādas ir tās sajūtas, ja uzejot, redzot brīdi, kad Rihards uziet uz startu, saprotot, ka nu, no šī brīža viss ir viņu abu rokās un pakavos? Un... Teikšu godīgi, es nedaudz esmu mainticīgs, un arī tās visas reizes... Komanda nedaudz arī stresoja par to, kāpēc es nerunāju, kāpēc es nesaku, kāds ir stāvoklis vai kas. Es saku, tad, ja būs kaut kas, es jums pateikšu, bet kamēr vien viss ir manām acīm ir labi, vismaz tas, kas ir manā pusē darāmais, es neteikšu labāk neko, kad tikai nesagriežas uz otru pusi. tāpēc jā, es biju stāvēju klus, biju pirmais večeks, es pateicu, jā, viss bija skaisti, tagad es varam parunāt. Šorīt ir nākošais, un tad mums ir vēl viens zelts. Jā. Un varbūt kaut kāds tavs vēlējums vai kaut kas, ko tu vēlēsi pateikt cilvēkiem Latvijā? Es noteikti gribu pateikties saviem veterinārārstiem, kolēģiem, jo bez viņiem es arī nebūtu šeit bijis. Noteikti visi man ir... Noteikti liels ir paldies jebkuram cilvēkam, kas ir mūs atbalstījis jebkurā brīdī, kad tas ir bijis nepieciešams kaut vai aizvest zirgu vai pastaigāt, kad ir vienalga kurā brīdī un pielicis savu roku. Tā puzle veidojās un tikai tad, ja mēs viņus saliekam kopā, mēs varam šeit ierasties. Super, paldies tev par laiku!